Divi garīgās mūzikas dižgari Arvo Perts un Džons Stāvenērs un Valsts akadēmiskais kors Latvija diriģenta Māras Irmā vadībā šovakar aicina uz lūkšanām piepildīt koncertu Rīgas domā. Abu meistaru mūzika ir neizsmaļami skaista un izteiksmē vienkārša un koncerta mēģinājumu klausījās Ilze Strenga. Čelists Eriks Kiršvelts ar dižā angļu garīgās mūzikas komponista Džona Tavenera skaņdarbu svētie klausītāji ieved pārpasaulīgā sajūtā. Mūzikā ieskanas pareizticīgo dziedājumu ar dzīves smieru sajūtu. Čelistam pretī atsaucas Valsts akadēmiskais koris Latvija. Tas viņa īpašais skaistums ir spēja pludinot akordus, kas vēl skan, pāriet nākošā harmonijā. Viņš spēja ar savu rokrakstu panākt šo te skaņas telpiskuma un tādas bezgalības sajūtas radīšanā. Dabūt to mieru vajag un viss ir mierīgi, nekas ārā netraucē. Tas patiesībā tie lēnie gabali ir visgrūtākie. Diriģents Māris Irmais pirms daudziem gadiem Latvijas klausītājus Garīgās mūzikas festivālā iepazīstināja ar Tavenera mūziku. Komponists ir bijis arī Latvijā. Māris Irmais Tavenera mūziku pirmo reizi izdzirdēja princeses Diānas bērēs. Tas bija tas, kas uzdeva vispār jautājumu, kas tā ir par mūziku, kas ir tik ārkārtīgi tīra, it kā no vienas puses ļoti apskaidroti, relaksējoši un tajā pašā laikā tik pārpasaulīgi piepildīti. Koncerta programmā Doma baznīcā Džona Tavenera Mandēlion ērģelēm solo izskanēs pirmo reizi. Tas ir vēstījums par pirmo ikonu, kas radusies Jēzus Kristus līķautā. Skanēs pirmo reizi Latvijā, es domāju, to neviens nav atskaņojis, un šeit šīm te sakrālajiem korgabaliem ērģeļu mūzika būs arī nedaudz citā krāsā, tāpat arī tur ir garīgas tēmas un garīgas atklāsmes un augšām celšanās. Otrs garīgās mūzikas dižgars ir Arvo Perts ar opusiem Rīta zvaigzne un Svētīgs. Tā ir tagad tā dzīves upe, kas plūst. Bet visu laiku viņi plūst, un tas ir gan Taveneram raksturīgs, gan arī Pertam. Tāds brīdis, kad it kā plūst, un tajā pašā laikā ir viena fenomenāla lieta, īpaši runājot par Perti, tā pačiem domina. It kā viss plūst, un tajā pašā laikā liekas, ka laiks apstājās. Divu garīgās mūzikas dižgara Arvo Perta un Džona Tavenera mūzikas koncerts 19. Māja vakarā Rīgas domā. Ilze Strenga, Normunds Čirkste, Latvijas televīzija.